Ziema beidzās, tiņās veči vilks ārā no savām garažām savus divriteņu mopēdus ar motoriem. Cits jaudīgāk, cits mazāk jaudīgu. Ir džeki, kas, nu, kas tos sauks viņus pa motocikliem, pat lāga neieziemo. Pagāžu vēlā rudenī un baigi laicīgi sāku viņus parasti sauc pa motokrosistiem. Arī maču viņiem tādi nopietnāki, jaudīgāki. Viens tāds šodien mums ciemos Uģis Klimons. Čau, Udi, Uģi! Čau! Cik sen jau brauc ar muci motokrosu? Kopš 2007. Gada aizvadīju dažas sacensības pie mājas, un tad jau kādas 3 gadus sākām tā nopietnāk visam tam pieiet. Tagad tu principā bez treniņiem uzreiz oku uz mačiem? Nu, tā jā. Tētis bija nopirs kaut kādas tos vecos krievu laiku, visādas braucamos un tā pa māju tā, kamēr iemācījos, kamēr kā, un tad jau beigās sanāca līdz sacensībām. Pagad tagad jau tu teici, ir 21, 7 gadi apakaļ, tad bija bambaram kaut kādi 14 aptuveni, jā? Jā. Un diezgan tāds normāls vecums jau, lai sāktu ālēties ar mopēdiem, zini? Nu, amatieru līmenī, jā. Nu, un kā, pagad tā bija tēti ideja, kad jābrauc ar močiem un... Nu, jā, tur jau bija izaudzis, jau tas vecums, ka varētu kādas dumības darīt, kādas kaut kur paballēties un ko, un tad iegādājās motociklu, lai nav pa centru jādara, tur pudeles jādauz un visādas citas lietas sliktas jādara. Tad iegādājās motociklu un sākām kaut ko trenēties, braukāt uz sacensībām un tā to brīvā laika pavadīt. Tagad daudzi vecāki droši vien plēšu matus no galvas ārā, lai nesāk dumības darīt, sāk ar moci braukt. Citiem tas uzreiz asociējas ar mocis, tā tad uzreiz ir razbainīgs baigies kaut kāds. Nu, nē, tik traki nav. Kaut ko jau iemāca arī tas motokros, kaut kādu attieksmi parāda un gribēšanu un visu pārējo. Nu, paga, labi, Fatrīs tagad nopērk moci 14-gadīgam puikam. Un Fatrīs kādreiz arī motokros kaut kādu braucis ir? Kaut kad ļoti saniņš tur blakus vaģiem pabrauca un tā arī laikam nesanāca un tagad grib no manis kaut ko panākt. Ah, te viņš piepildi savējos sapiņus nepiepildītos, jā? Jā. Un tad, nu kā tad sāka trenēties, tur kaut kur brauc pa pagalmu, teica, jā, tur un tad kaut kāda apzināta treniņa arī bija, vai arī pamēģināja, bišķi sanāk, palikties var, baili nav, aiziet? Nē, nu bija jau pirms tam ar ritaņiem visādi tramplīni, un tad jau pie mājas kaut kad uzbūvēja trasi, un tur pat 300 metri garaža bija trase, un vecais skrūvēja mašīnu, tikmēr es ar savu šperriņu pat trasi, vai pļavām kaut kur pavizinājos, un tā arī viss sākās. Da, tu kā tādā profesionālā komandā būtu, zin, kā savu trasi pie mājas, visi pie garažas. Nu, tagad jau tas viss ir dubultojies vairāk. Neslikti, neslikti. Zelta mopēdā neesi brauc tur, kur tur ar šperiņiem brauc, kā tu saki? Nu, nē, tādā neesmu, bet šeit pat Zorģos bija amatieru sacensības un arī bija mopēdu klase. Un tad tā prieka pēc un jautrībai vienu braucienu nobraucu, otru nostūmu, jo pirms pēc starp tiem braucieniem ar citiem sportistiem bišķiņ patestējām viņu un saplīs, un tad nācās stumt. Pēc tu visi gongu stūmi mopēdi? Vienu aplis tur apstūmu, ko vērtējumā tāpat pirmais sanāca. Jo tur daudz viņu nebija, bet nu, tas tā prieka pēc. Neslikti, neslikti. Nu, un tagad kāds ir tas līmenis, kur tu, teiksim, brauc jau? Tu varētu teikt, ka tu pie visiem profiem jau gāzi jau tur, kur stiprinieki visi? Nu, tagad es piedalos Latvijas čempionātā motokrosā MX1 klasē, tā ir vislielākā, nu, augstākā. Braucu superkausā MX Pro klasē ar visiem spēcīgajiem Latvijas un Igaunijas sportistiem. Un enduro krosā Baltijas čempionātus un visās citās klasēs. Baigais līmenis, jāsaka. Jūs 7 gadu laikā līdz tu tāds baigais talents esi. Nu jā, par to daudz šaubu. Tāds ne jāsanāk laikam. Nu jā, par to arī ir tas tās, ka dažiem ir jātrenējās un domā, ka es ļoti trenējos, bet tā nav. Es pārsvarā netrenējos un uzkāpju man sanāk. Pārsvarā pa centru pudeles daudz un tad Nē, tagad ir skola un darbi un nav tā, vairs nav tik daudz tā brīvā laika, lai... Kur tu mācies tā? Rīgas Tehniskajā koledžā par autotransporta speciālistu. Un brīvā laikā ar močiem griezis veciem večiem pogas ārā. Jā, tā sanā. Kura, teiksim, tā ir tā ņemam trases Latvijas, kur tev vislabāk, vismīļākā ir? Man patīk CSU mototrase. Tas tur, kur sērģis, ja, kādreiz jā, tur bija jā, uzbūvējis, jā. Neuzbūvējis, bet tā tur Nils trases skaities. Jā, un Ķeguma
zelta zirga motociklu. Principā divas labākās, kas ir tās tu varbūt. Jā, tas man tā iet pie sirds. Un kā, ar traumām ir gadījies, nav gadījies? Ir gadījies. Mamma gan jau, ka mammas ir mums mats jau ir jau savu. Mamma strādā aptiekā un man tāpat ambulāns ir blakus. Un tas bišiņa viņai nepatīk, bet kaut kas jau ir jādara. Tu perfekti apstākļi garaži pie trases. Un vēl blakus ir ambulance, kur mamma par aptiekāri strādā. Jā, viss man, viss ir tā sanāca, ka var ar to nodarboties. Viss sakrītis, ka tev jābrauc motokrosā, nav citu variantu. Jā. Pagaidi, un cik tev moči tagad sanāk pašam ir jau? Nu, nebajot, tu tagad to 7-gadīgo moci arī brauc? Nē, tagad man ir pateicoties sponsoriem, Avot SVF, viņi man katru sezonu gandrīz piešķir pa jaunam motociklam. Tagad garažā ir kādi 7 vai 8 iekrājušies, un tad padalāmies tur ar vietējiem sportistiem. Nā, cik nu viņi tur var sportisti, ne? Tajā, ar kuriem kopā pudeles daudzīgākais bija? Nē. Viņi strādā tur tajā manā sponsora firmā. Viņi arī nu, sāka nodarboties ar motocross un durocross. Un es tos motociklus pa sezonu, cik nu es viņus nobraucu. Tālāk man piešķir jaunu, un tos vecos mēs atdodam tiem, kas sāk no darba braukt. No darba brīvajā laikā. Jā. Enduro cross, motocross, pagaidu superkaus no Latvijas čempionāta atšķirās ar kaut ko, teiksim? Tas ir tā kā superkross vairāk vai? Superkaus ir, tur ir 3 braucieni, tur ir pa 7 apļi, pa 15 minūtēm. Mm-hmm. Tur tā ir vairāk sprinta braucieni, bet Latvijas čempionātā tur ir 25 minūtes plus 2 apļi jābrauc. Nu, jā, tur jau ilgāk. Jā. Un enduro tur vispār jā. Enduro crossā ir 2 stundas no vietas jābrauc. Nu, kurš tev labāk patīk pašam? Man viss man patīk, jo vairāk jau enduro cross, bet man patīk viss, jo katru reizi gribas kaut ko pamainīt. Pabrauc tajā enduro crossā, tas apnīk, tad gribas motocross, tad pabrauc motocrossā, tad tas tā kā apnīk. Gribas tā dažādība kaut kādu. Katrā pamēģināt. Mums te bija nesen bija Eiropas čempions. Pagājušajā gadā, man liekas, bija Eiropas čempions Ogrē enduro tieši. Nebrauc tu? Nē, es lielajā enduro neiztījos enduro krosos uz izturību. Kā tas atšķirās? Tur ir tā kā pa trasi jābrauc, ja tikai un ilgi? Nē, jā, tur ir enduro krosā norobežota trase, kaut kādi 5-6 km aplis. Un 2 stundas ir starts un tik vālē. Man liekas, es redzēju kaut ko tādu. No, tad mums ka jāmēģina vēl šito enduro pašu? Nu, iespējams, jā, bet ir tagad plānā, ka varētu supermoto pamēģināt. Supermoto? Pasvaltu bišu pašu vīkāt. Viens nenormāli traks un talentīgs motokrosists pie mums šodien studijā – Uģis Klimons. Tikai 7 gadi brauc, bet jau brauc tur, kur viss jau cietie gāž visu dzīvi. Supermoto? Izstāsti man kā pilnīgam lāpstam šajos jautājumos, kas tas ir? Supermoto ir... Nu, es pats īsti tā, cik es esmu redzējis, tur ir jābrauc pa asfaltu un pa zemi. Nu, pa mīkstu segumu, pa tramplīniem, pa asfaltu un viss ir apvienots kā motocross un šoseju kopā. Tikai tas notiek ar krosa motocikliem un sliku riepām. Sliku riepas tas ir bez protektora? Nu jā, tur kaut kāds minimāls ir. Mums Latvijā kaut kas tāds var notiek? Jā, ir kaut kādas supermoto tās sacensības, bet vēl nav sanācis aizbraukt. Bija plāns pagājušajā gadā aizbraukt, bet sakrīt tā, ka nav tā laika. Tad šogad varbūt jāpamēģina, kā tas ir. Tas tā kā rallycross tikai no mašīnām tikai ar mučiem? Jā. No mašīnām neesikā? Neizdomāju, savu jāmošu izbraukt? Ir arī mašīnas brālānam Subaru, un tad jau pa ezeriem, pa zemēm, kaut kur jau bišiņ arī mašīnām švīkā. Pat tā kā nedrīkst, jā? Nu, tā kā nedrīkst, bet labāk pa ezeru nekā pa centru. Nu, tu esi gan tur tās sasistās pudeles. Nu. Es esmu tās sasistās pudeles gribēts. Kaut kur uz Eiropu arī aizbraucis kādreiz? Vēl nav tāds. Nejūtos vēl tik profesionāli, un tās naudas lietas tur ir lielas. Un... Jā, runāt par naudas lietām, kur tu ņem naudu? Man ir sponsori, Avot SVF, kas man piešķir motociklus, CIA Gas Solution, kas man arī palīdz. Zemnieku saimniecība Augstkalnī. Kas tev dod dārziņus daudz ēst? Nē, palīdz tur arī izpūtējis ar transportiem, ar visu pārējo. Un tad ir motoveikals,
par kamerām, apģērbu un visām citām lietām. Un, protams, draugi, ģimene, vispār, ja, kas grib, tie palīdz un kas var kaut ko piešķir. Un tā jau pamazām kaut kas sanāk. Forši. Cik tev sanāk vidēji tā daudz gonkas sezonā? Sezonā? Nu, tagad pēdējā, teiksim, kas tev, kura tev nopietnākā bijusi? Pēdējā arī bija nopietnākā sezona? Pēdējā man īsti nesanāca, jo tas man bija tā kā pāriešana no tām jauniešu klasēm uz visām tām pro klasēm. Nu, pagājušo gadu es tā kā tur iesildījos, un šogad tā nopietnāk sākās jau, esmu to visu apjutis, un jāsāk šīnī braukt. Jāsāk stipriniekiem pogas griezt ārā. Nu, kaut kas ir jādara, jā. Bet kaut kādas pie 26 sacensībām varētu sanākt. Sezonā? Jā. Jēziņš. Nu, tās ir vasaras sezonas, bet... Tas katru nedēļas nogalu? Jā, piekdienas vakarā aizbrauc, sēdienas vakarā esi mājā. Un tā paiet. Fizuha nenormāli vajadzīgi, kaut kāds treneris fizuhai arī ir? Nu, tur nē, man nav. Vai tu esi... Vot tagad tu man atklāji. Tu esi tāds nolāpīts talants, ka tev ir iekša drūmā, kā tev ar to moci sanāk braukt, vienkārši tā, nu? Nu, vienkārši es kaut ko tā, ka man gribēs padarīt, tad... Draudzenes brālis nodarbojas ar BMX-u, tad mēs ar BMX-iem pa trasi pamināmies. Man kaut kādi darbi sakrīt, tad tur kaut kādas fiziskas slodzi jāpieliek. Bet tā es neesmu ne pie viena trenera gājis, ne trenējies, ne motokrosā mani bijis treners, nekas vienkārši uzkāp un brauc. Gribētu šitādus talents būt. Lielās komandas nav kaut kādas piedāvājušas? Saka, nāc pie mums, ka mēs tev dodam visu, tev trenējam un gāzi tikai. Nu, ir mana komanda Dako Ziemeļvidzeme, kuras pārstāv motokrosos un superkausā. Tur arī ir spēcīgi braucēji, viņi trenējas. Es tikai tā bumbulēju pa māju, tajā sacensībās satiekas. Un tad es enduro krosā braucu zem motoāzē no Limbažiem. Vietējās Latvijas komandās. Jā, bet viss ir brigādes, ir kur gast. Viss ir, jā. Nu, kā, teiksim, savā motokrosa komandā, kā tur izties? Labākais? Otrs labākais? Otrs labākais, jā, kaut kur tā. Jā, tad bumbulē, plēst tur stikls pa centru. Nu, apmēram tā arī sanāk. Un kā skatās šitie visi stiprinieki, ka viņi jūt, kad varbūt, kad šitā džeka jāsāk uzmanīties, tur tāds, nu, kā teikt, razbainieks? Nu, daži, nezinu, apvainojušies vai kā nosaukt to dažiem skaudību varbūt vai kas, kad viņiem ir jātrenējās un es nekā nedaru un aizbraucu sacensībām un nobraucu pa priekšu vai kaut kā tā, bet es nezinu. Es domāju, ka tas nav, kurš tas ir tālāk tā, kurš var pabraukt, tas brauc, kurš nevar, tam ir jātrenējās. Jātrenējās ir visiem, tālāk ir maza daļa. Nu, arī jā. Cik grūti bija ielikt tajā lielajā motokrosā? Tu jau arī, teiksim, tev jau nesanāca no bērniem pāriet uz jauniešiem, ja droši vien? Es uzreiz tik jauniešos. Uzreiz tik jauniešos. Nu, es sāku, kad es sāku braukt, tad es braucu tajās amatieru sacensībās, kāds divus gadus es tur nobraukāju. Un tad jau sākās tie enduro krosi un Latvijas čempionāts. Un pārlocot pēc tiem jauniešiem jau gribējās pie tiem ātrajiem redzēt, ko viņi dara, kā viņi brauc un pamēģināt kaut ko bišķiņ trakāk. Kāda ir tā sajūta? Tu stāv pie... Cik ir lielākais, ko tu esi brauc, cik daudz dalībnieki bijuši? Nezinu. Motokrosā tur jau nav daudz, tur kaut kādi 40 pie tās barjeras. Nu, pilns bums, principā. Jā, bet enduro krosā ir tā, ka tās sezonas sākumi, tad jau nolasās tur tik daudz, kad vairākās rindās tā, un tā, ka tu tiec kādā, netiec pirmais pie tās pirmās rindas, esi kādā otrā vai trešā, tad ir visforšāk. Tā, ka visas palaižu parā, tad tur cīnies, kuram garām, kuram pa kuriem tik... Enduro krosā, jo tas starts arī tāds, man liekas, ka tur jāpieskrien pie maču, un nē, tad tik jāsaka. Nē, tur sēdi virsū, un ir vai nu tas šāviens vai karogus norauj, un tad jāiedarbina, un tad tikai es atbrauk. Es kaut kur redzēju, ka Džeki pieskrēja, un tad tikai sāk. Tas ir amatieru sacensībās. Ir gadījies, ka darbina nelec? Ir gadījies, ir citreiz gribas pamēģināt, pieņemsim, ātrumā iedarbināt, citreiz tu taisies darbināt, bet tev kurbulis ir aizlocījies. Ir visādi piedzīvojumi bijuši.
Labi, ok, Enduro krosā tur tagad, nu, tur savus pustūkstos, nu, pārspīlēts, protams. Gāžu labi, cik, 80 ir džeki? Nu, 80, 90 ir. Un, ja jāsāk no beigām, nu, tur visiem tiem banāniem tikt garām, man liekas, tur beigās jau tu esi, kamēr apzinis, viņas visas jau piekus, tad tik jāsāk pa vietām cīnīties. Nē, tas ir, no aizmugures braukti visvieglāk, tas ir visforšāk. Tad tu redzi, kas tev ir jānoķer, kas tev ir jāapdzen, un jā, vecais vēl stāv trases malā un rāda, kur ir konkurenti, tad vēl uzcīt tādu azartu. Vēl meta ar akmeņā vēl jāatrāk. Nu, gandrīz, tur savus žestus rāda, un tad baigi ātri pienāk tās, kur, jau, kur ir jācīnās, lai apdzītu. Labi, ot, pieskāries tēmai vecais fāters. Tev varētu iet, ka viņš tev tāds vienīgais treners ir bijis, kurš... Jā, viņš vienkārši izstāsta, ka viņš paskatās no malas, viņš mājās skatās, pieņemsim, televizoru, Amerikas gonkas un visu to. Viņš saskatās tur, tad atnāk un pasaka, nu, tur tu varētu tā darīt un šito tā. Tad es viņam citreiz saku, nu, paņem un parādi. Nu, labi, labi. Tad viņš nosaka. Brauc kā grib, brauc kā jā, grib. Tad viņš nosaka un tad jau... Pēc tam jau padomā, ko viņš teica, un tad jau sanāk kaut kas. Tā jau nav, ka viņš tikai pa tukšo runā. Kaut, ir arī savu knifi. Kaut ko rubī, nav jau tik traki. Un trases malā, kad viņš stāv, kāds viņam sevi nesaka citreiz, ka es bišķi lēnāk nomierinies, jo baili, kad neaiziet pa pieskari kaut kur, vai tomēr tā dzene nenormāli uz priekšu? Nu, tā nav. Visu laiku jau bišķi pakūda, lai tas temps būtu un viss pārējais tikai... Pagājuši, mēs bijām svētdienas sacensībās, tad arī viņš, mēs sākām šogad pirmo reizi ar 450 kubik centimetru moci braukt. Domājām, ka vajadzētu pietikt benzīnam vienai stundai, bet nepietika pusaplī. Tas bija tas enduro cross? Jā, un tad viņa žesti bija tādi, ka nu, tā kā es vainīgs, tā kā viņš vainīgs, kad īsti nevarējām saprast, kad jābrauc pitstopā un kad nav jābrauc. Pēc gongas te lamājaties bieži ar viņu? Nē, nekad neesam lamājušies. Citreiz kāds uzbļauj, bet tā liela kašķi nav bijuši. Ok, Latvija tagad, Latvijas čempionāts, superkaus, tas enduro cross, tur pilns ar gonkām, nu, bet ir doma kādreiz uz to Eiropu aizvandīties, kad varbūt ka Latvijā pasaules kaus ir uzgāst kādu kvalifikāciju pamēģināt? Nu, lai Latvijā tiktu, nu, motocrossā tiešām domāju, ka es ar savu braukšanu nevaru tikt līdz pasaules vai Eiropas līmenī, bet enduro crossā, nu, varētu mēģināt kaut kādas enduro crosses vai kaut ko tādu enduro pamēģināt Eiropā. Jo tur jau mums tiepat tās Latvijā regulāri Eiropas čempions notiek kaut kādu posmu. Jā. Enduro tā kā visi vārti vaļā, un tad jau tu zini, kas tālāk nāk. Tad nāk. Dakāra. Nē, tas man nepatīk. Kāpēc? Tur tas smiltis, nezinu, tas... Trīs vai četras dienas pa to tuksnesi kratīties. Man jau motocross apnīk visu laiku pa to vienu apli braukāt. Tad man gribas kaut to enduro cross un pamainīties. Traks tipiņš jau. Uģis Klimonsiens, traki talentīgs motocrossis šovakar ciemos jums. Runājam par motocrossu un tādām lietām. Pa ielu arī ar moci brauci? Brauci, jā. Māsa gribēja. Nolikt motocikla tiesības, bet pa priekšu nopirkā motociklu tādu mazo 125 kubu. Un tad viņa jau cik tur pabrauc, tad es tur vairāk viņu pamoku. Ar to 125 nekā jau var braukt arī bez maču tiesībām? Ar B kategoriju, ar mašīnas tiesībām. Un kā pa ielu? Ar mopēdu normu mierīgi var pabraukt? Nu, var mierīgi. Citreiz uznāk, ka vai kaut kur ātrāk bišķiņ palikt. Bet, nu, vēl motociklu neesmu neapturēts, nekādu sodu dabūjis. Un tāpēc kā izlaidies vienmēr? Nu, ir arī gadījies. Tu tā uzmanīgi. Pātrīts klausies jūs. Pātrīts zinoši. Pātrīts jūs zinu. Tagad uz mopēdiem taču tiesības jāliek. Tu... Ale gan, ja tev ir B kategorija, tad nevajag, ja? Tad nevajag. Un tā, tad tev viss mierīgi. Jā. Nu, un šo sezonu, teiksim, uz priekšu tā skatoties, uz ko uzsvaru, domā, likt, maška, zin kā, superklasā jūt, ka var pa bļembām braukt, tad maška jāliek uzsvaru sturieni, vai dalīsi visu pa vidām tā? Tur nevaru es vēl pa bļembām braukt, bet es domāju vairāk spiest uz tiem enduro crossiem, un varbūt Latvijas čempionātā tā stabili visu sezonu nobraukt. Nu, skatīsies, jā, tev droši vien tas jādara, nav jau principā citu variantu.
Un ko fāteris, moš, ka tevi doma ar fāteri blaķenēs uzgāzt kādreiz, zin kā? Ieliec fāteri blakus, saka, davai, kantē, es pastūrēšu. Mēs viņam vairāk motocikls nedēdam, jo es tā kā sāku braukt, tad es nokritu. Un tad tāds vecums bija, kad viss vairāk negribas. Viņš tā kā apsolīja aizdzīt moci līdz garažai, izbrauc tur divas līkumas pa trasi un salauza kāju tā, ka bija jāskrūvē kopā. Un tad no tā laika viņš vairs nekāp virsū un okay, mēs viņam nedodam. Nē. Mēs viņam nedodam. Viņš tur tā kā iedod, ja tu izbraukt. Nē. Viņam ir savs tāds maziņš uz lieliem ratiem mocītis, ar to viņš tur pļurkšķina gar trasas malu un godīgi ar ko var pabraukt. Nu, bet ieliec viņu blaķenē un viss. Moš kā arī tur, moš kā aizrauj, zin kā? Nē, lai labāk skatās no malas un nobijā blaķenu, nav doma pamēģināt blaķenu? Vai kvadriciklu kaut vai? Ar kvadriciklu bija doma, gribējās arī ar kvadriciklu braukt. Ir arī kvadricikls mājā, tā, kad sanāk, tad ar kvadru arī palaižu. Gribējās arī to dažādību un gribējās uz kvadriciklu uzkāpt, bet tad atkal tas mocis atkal sagribējās to moci un tā, kvadriciklu brīvajos brīžos. Tev izklausās, ka tev ir principā tā, kā citi varētu tikai sapņot, gribu braukt ar kvadriciklu, negribu braukt ar solo moci, gribu braukt ar Latviju čempionātā superkausā. Nu, tā arī apmēram ir. Mēs tā neesam nosprauduši mērķi, ka mēs tikai brauksim motokrosā vai kaut kur. Mēs visu kaut ko aktīvu darām ar tehniku. Visu pamazām? Visu pamazām. Kā darbs skola, kā uz to skatās? Darbs ir, strādāju pie māsas nekustamās īpašumus vērtējiem, un darbu es varu vīt kā apvienot. Pa nedēļas vidās esmu Rīgā, mācos, tad piekdienās, ceturtdienās braucu māsai palīgā vērtējumus taisīt, un tad jau sestdienas vēdienu jābrauc. Nu labi, ziemā vieglāk, tad kā, tie vīkendi brīvāki. Nu, ziemā jau kaut kas kioringi sākā. Šoziem nebija tā ziema, kad varēja atpūsties. Bet tā jau... Nu, tu izpļāpā, es tieši gribēju prasīt, ko tu ziemā dari. Ziemā tu es... Tu kioringā brauc? Brauc kioringā, brauc ar ziemas tām krosa naglām, pa trasi, pa ledu. Pagais, šito tad pirmo reizi ir labi, pa kioringu es biju dzirdējis, tur viss kārtībā, mums tur pat elkšņos. Elkšņos gongs notiek kaut kādas skjoringā, pa kaut kādām radzēm es tagad pirmo reizi klausos. Ir tāds parastā krosa riepā sašautas ziemai radzes, kaut kur centimetru garas. Tad var švīkāt, jā, pa ledu, pa vienalga, kur acis rāda. Tagad, bet sacensības arī notiek? Sacensības arī notiek. Tas tā kā trase vienkārši ziemā tikai? Trase ziemā un turpat, kur skjurings notiek pa kaut kādām pļavām, pa kaut ko, pa līkumiem. Ā, tas nav bez trampolīniem, tu tas tā. Skjuringā ir arī bez trampolīniem. Nē, bet tu, es domāju, tas, kur tam... Ar naglām? Jā. Ar naglām ir arī pa trasēm. Ā, tur viss tā kā pa īstam. Tur vainu ir pa pļavām, vainu ir pa trasēm, vainu pa ezeriem, dīķiem. Mhm. Viss ir notiek. Man tagad interesē tas skjurings, es esmu redzējis, un es vienmēr abrīnu to žesku, kas es lēpiem aizmugurē, tur, nu. Malc, tev ir kaut kāds čalms, kurš ir gatavs, nu, kuram bija šie cieti, ja? Un man viņš ir gatavs čalms, uz slēpēm gāst. Jā, man brālēns ir, kurš man stāv uz slēpēm. Es pats arī esmu stāvējis uz slēpēm. Un vienā sezonā man vispār bija 6-gadīgs vai 7-gadīgs puišels aizmugurē. Un kur viņu vecāki tenī brīdī bija? Kaut kur Anglijā strādāja? Nē, vecāki, vai vecākiem sarunājam, ka brauksim godīgi un tā pamēģinās, kā būs. Viņš jau pats arī jau motokrosu nodarbojās, un tad tā zināšana bija, kā tas viss notiek. Mm-hmm, tur nebija tik traki? Nu, nē, es jau bišķi padomāju pa viņu, un tāpēc tās kaut kādā pieciniekā mēs tur ielīdām. Nē, labi, tu te vari padomāt pa viņu, bet ir pretinieks, kurš par viņu tajā brīdī nedomā. Nu, mums jau ir sastrādāts tā, ka nu, redzi, ka slēpotāji kāds notriec, tad jau nākošā līkumā zini, kad vai nu būs abi gar zemi, vai nu viens no viņiem arī būs zemē. Pagaid, šito tagad tu man izstāsti. Tas ir tā, ja tu brauc un tu redzi, ka tavu slēpotāju nogāzt, tad tu viņu slēpotājiem brauc virsū? Nu, vai nu viņa slēpotājiem vai viņa... Slēpotājs jau nav vainīgs. Nu, jā, vai nu to braucēju vienkārši tā kaut kur izlidina ārā un sanāk jau savi kašķi arī trasē. Nu, kā, labi, trasē ok, tur, nu, tas tā kā sports ir sports, blablabla. Pēc gonkas tur iet karsti vaļā, ne? Nu, nē, ar citiem iet karsti, bet... Citi jau saprot to, ka sacensības trase ir trase, visiem viena, un katrs cīnās pa sevi, un pēc tam jau, pēc sacensībām jau visi kā draugi. Citi varbūt to uzskata kā kaut kādu naidu vai ko, bet
es pieņemsim, jūtos tā, nu, labi, trasē var tā, no ārpus trases viss normāli, draugi ir draugi. Un kā bija uz slēpēm stāvēt pašam? Jo tur, nu kā, es iedomāju, labi, tu tur uz moči, es tev tomēr tur ir aizsargi, viss tas mocis tur, nu labi, tur sanāks, bet tad, kad tu esi uz slēpēm, ja tev kāds to moci tur, nu, viņš ir pilns bikis, ne? Nav tik traki uz slēpēm, tikai baigās lodze, tur jau tāpat visas aizsargas var salikt, baigās lodze mugurai, kājām, rokām. Tā forši īstenībā. Skijorings, labi, Latvijā es zinu, nu, tur viss kārtībā ar viņu notiek. Man liekas, ka Lietuvā es esmu dzirdējis, ka arī brauc kaut kur Krievijā, varbūt kaut kur vēl citur vispār. Ir eiropieši neskatās tagad bišķiņ uz ķertējiem par šo gājienu? Man liekas, ka skatās, jo man liekas, tik populārs skijorings ir tikai Latvijā. Nekur citur baigi nav dzirdēts, kad varētu būt kaut kādi zviedri vai kas brauc skijoringu. Viņi vienkārši baidās. Droši vien. Mīkstie. Tā, labi, Uģi, vēlam veiksmi. Galvenais, lai bez traumām, cik kā traumām viss kārtībā nav traks. Traumas bija pirms divām nedēļām tramplīnā pārtrūka ķēde un tad sadzinu kaklu krūšu, kur atcit un abas kājas. Tas kā, nu pagaidu, bet ķēdišu pārtrūka piezīmēties taču. Nu, jā, tramplīnā, ka iet augšā pārtrūks ķēde, tam otrs sasurās uz priekšu un vairs nekā tā, regulēt nevar. Un tad vai nu ļoti sāp, vai nu paveicās un nesāp. Bet tā ir motokrosā. Es vienkārši nezinu, es uz mocis braucu, man kā 6 gadu vecumā, ja to kāds izzināja. Uzlec un tad ar gāzīti regulē to mocis. Ar gāzīti, bremzīti, jā, visu regulē. A kāpēc tas tā notiek? Kāpēc uzlecot ir dot gāzi? Viņš... Tad, kad jau uzlec un dot gāzi, tad viņš ceļās tā kā vairāk uz aizmugurējo ritani. Bet, ja nospiež pakaļējās bremzes, tad viņš uz priekšu ritani. Kāpēc viņam tuši nav? Nes pāri, netur kaut kāds svars mainās nekā? Kaut kādu jau fīču tur ir. Kaut kādu mainās tās rats apstājās un kustības fizika. Droši vien. Būs kādam fizikas učikam jāprasa. Jā. Jāsauc iemās un tikai šitā tēma jāatcilāk. Kāpēc jā. Mocis gaisā tā uzvedās? Labi, tad, bet tagad viss kārtībā. Tagad viss kārtībā. Jau atkal gāsti viss būs. Labi, lai tev veicās, kā jau teicu, bez traumām galvenais, kad iedot sensiem arī izbraukt, bet mierīgi. Būs. Tā kontrolēti, lai arī viņi viss kārtībā. Un sargā mammu, lai mammai nervi nesabojājās. Ja? Labi. Labi, lai veicās. Šis bija raidījums Nāc TV. Uģis Klimons, viens traks motokrosists. Šodien ciemos pie mums bija. Atā.